Bendikas kantors ir dibināts 2006. Gadā un nodarbojās ar grāmatvedības ārpakalpojumu, pakalpojumu sniegšanu. Mūsu specializācija ir mazie un vidējie uzņēmumi, pārsvarā tie, kuriem pašiem ļoti patīk savus biznesu. Un mums ir tāda sajūta, ka mēs piedalāmies šī biznesa veidošanā, palīdzot tātad kārtot viņu lietas. Bendikas kantors pārsvarā sniedz grāmatvedības pakalpojumus, kā arī nodokļu konsultācijas un veicam arī grāmatvedības apmācību vai no uzņēmējiem, kas vēlās pašu sev kārtot grāmatvedību vai viņi vēlas uzsākt uzņēmēju darbību un grib izprast, kas ir grāmatvedība. Vai jau strādājošiem grāmatvežiem, kas vēlās celt savu kvalifikāciju vai padziļināt zināšanas. Kā arī mēs veicam konsultācijas uzņēmumiem, kas vispār sāk veidot savu biznesu. Mēs palīdzam rakstīt biznesa plānus, mēs palīdzam sadarbībā ar banku. Un jau esošiem klientiem mēs sniedzam finanšu vadības pakalpojumus, sekot līdzi izdevumiem vai tie atbilst plānotajiem, cik naudas nodokļi ir jāmaksā, vai mēs varam darīt kaut kā savādāk, vai mēs varam atvērt jaunu veikalu, vai nevaram atļauties to un tam līdzīgas lietas. Sijā Bendikas kantoras moto ir galvenokārt tas, ka nav problēmu. Jebkura problēma ir jauna risinājuma un iespēju lauks. Līdz ar to, mīļi uzņēmēji, ja jūs vēlaties attīstīt savu biznesu un jums ir vajadzīgs partneris šajā lietā un jautājumā, nāciet pie mums, mēs jums palīdzēsim.